Labrīt visiem, labrīt! Jā, es esmu tepat, es nekur neesmu pazudis, tāpēc ķersimies klāt brokastīm. Un šorīt brokastīs ir... es iebraucu. Putra. Un, kas ir šeit? Ok, tas ir arī labs. Un tad vēl šurēs. Un tā ir laika pastēte. Vai kaut kas uz to pusi. Lūk, supergaršīgas brokastis ir paēstas, kur, ja to visu apēst, tad es varētu teju pārsprāgt. Bet jā, tātad neliels updates par to, kas notiek šeit, kas notiek šī palātā. Mēs joprojām esam karantīnā, ļoti daudz medikamenti joprojām ir jālieto. Šodien gan mazā tabuliņa saņēma kaut kādas izmaiņas, kaut kas ir nedaudz pamainīts medikamentos. Un, jā, lūk, šādi izskatās šļircīte ar antibiotikām, kuras man jālieto, ja nemaldos, 4 dienā. Jā, 4 dienā man atnes šādu šļircīti, un tās ir vienas no zālēm. Plus vēl visas pārējās. Un kopš vakardienas, maniem medikamentiem klāt nāk vēl 7, manuprāt, tabletes. Tā kā kopā, cik mēs izskaitījām, cik bija kopā? 27. Kopā varētu būt tieši tabletes kaut kāds 27. Plus vēl, bet es neatceros, vai tas bija kopā ar šito vai nebija. Lūk, no dažiem medikamentiem man ir sākuši stirpt rokas, tā jūtami. Vēl arī es pa naktī svīstu vairāk nekā pa dienu treniņa laikā, fizioterapijas laikā. Tas ir blakus parādība medikamentiem. Tu lieto medikamentus, un katram medikamentam ir kaut kādas blakus parādības. Un, protams, imunsupresīvie medikamenti, kas novājina imunitāti. Tāpēc, draugi, aicinu jūs pievienoties mums lūkšanā par to, lai Dievs dod ārstiem gudrību, kā pareizi sadalīt šīs devas un medikamentus, kur katram, kā jau es stāstīju par to, ka katram cilvēkam šī medikamentu buķete un daudzums ir atšķirīgs. Un, lai Dievs dod atrast to precīzo nepieciešamo. Un lai mans organisms spēja ar to visu tikt galā un ātrāk atkopties un izveseļoties. Joprojām sāp vēders, joprojām ir tāda savilkta muskuļu sajūta, kas savā ziņā traucē pieceļoties kājās, gribētos, tā kārtīgi, izliekties uz atpakaļ, vai ne, bet, diemžēl, tas nav tik iespējams. Jā, pareizi. Kā jūs redzat, mans gadžets ir pazudis. Manas antenas vakar izņēma šo šī ir artērija, ja? Jā, tad šeit ir artērija viena liels un resns asinsvads latviešu valodā. Un, kur man tur bija iekšā, aptuveni, šitik te garš katedrs, manuprāt. Tāds makanais viens. Un, tas tā par neliels updates, tirpstrokas updates par tieši veselības lietām. Neskatoties uz to visu, esmu pozitīvi noskaņots un
Un šekureku arī pusdienas ir klāt. Un tur mums ir, jau zupa. Man nav šaubu, tā būs garšīga zupa. Zupa kā vienmēr. Vai ne? Nu ir garšīgs zupas. Nu ir, es tev saku. Nu, vat, un es nezinu, gan jau, ka var redzēt, bet rekur tur aiz muguras ir mūsu Ziemassvētku stūrītis. Un Ziemassvētki ir pārsteiguma un dāvana laiks, kur vakar arī es saņēmu dāvanu, un šodien arī tāds pats pārsteigums. Šitais viens ir vakardienas saldējums, un viens ir šodienas. Tas ir nedaudz paklusis, tāpēc es sākšu ar to vakardienas. Un nedaudz jums parādot, kāds tad ir mans skats aiz loga. Tad jūs varat iedomājieties to, ka māja ir iebūvēta mājā, vai vecā slimnīcas ēka, kas reāli, kurā es šobrīd atrodos un kurā ir man palāta, ir, tā kā daļa no jaunās mājas. Un, teiksim tā, ka jaunā slimnīcas ēka ir pārņēmusi veco, burtiski pat īstenībā. Un tāpēc, lūk, kur māsiņa kaut kāda aiziet, kur bāc, mēģināšu. Redzi? Rekur tur ar augšā. Un rekur ir stāvi. Zemāk. Tas ir apakš. Rekur cilvēks staigā. Rekur staigā. Kā staigā. Pusdienu pārtraukums visiem. Un rekur. Tā kā saule manā logā neiespīd. Vismaz ne šinī logā. Un tas ir vienīgais logs. Un svētdien atnāk viens patiešām jauks video no maniem draugiem. Nopietni. Paldies katram ikvienam no jums, kas bijāt un ka man izdevās redzēt jūsu sejas. Bet nopietni. Loģiski, ka man gribas braukt uz mājām, bet aiziešu apēdīšu kādu saldējumu labāk. Vakariņas jau ir klāt. Kā vienmēr zupa. Un mamma saka, ka viņai jau ir līdz kaklam tās zupas, viņa vairs nevar iēst. Bet man garšo. Tiešām garšīgi. Tiešām, es godīgi saku garšīgi. Un man garšo zupas. Bet šīs zupas ir garšīgas zupas. Lūk, diena jau ir gandrīz beigusies. Ir 5 pēcpusdienā, un nekas tāds īpašs šodien vairs netiek gaidīts. Būs vēl 2 reizes jācer zāles 6 un 10. Iespējams, izmērīšu temperatūru, spiedienu. Spiediens arī ir diezgan paaugsts. Tas visticamāk dēļ medikamentiem. Bet kopumā mums iet labi. Tā kā, lai laicīgi varētu šo video nolot jums priekš skatīšanās, tāpēc es, teiksim tā, noslēgšu dienu jau tagad. Līdz nākošai reizei. Atā.